Jēkabs Reiliks nobloķē viņu metienu, tomēr Ripa netika pa zonu! Lauris Dārziņš! 17. vārtu Laurim Dārziņam! Tajā KHL čempionātā, bet lielisks uzbrukums! Arī Jēkabs Reiliks uzpirms viņu metienu nobloķē, bet savāc Jēkabs Reiliks Rips piespēlu traktoram zibenīgi izspēlu un Lauris Dārziņš jau raidīja Rips tukšā vārtu stūrī! 1-0, kas spēlēts 5 minūtes un 20 sekundes. Nu, redzam atkārtojumā šo vārdu gūmu, nu, izcila kombinācija. Un seversai spēlētājiem atlik tikai noskatīties, kā Ripa ielido viņu vārtos. Jā, nu, ļoti labi saprot savā starpā šī maiņa. Un Jēkabs Reiliks arī, redzam, nepazoda kopējā saspēlē. Vārtus Dinamo komandas labā gola Lauris Dārziņš. Daudz nedaudz, bet patraucējies. Miķels Reiliks pie Ripa vārtos! Ripa vārtos! Šķiet, ka Lauris Dārziņš paspēja mēdīt. Jo nu, pēc metiena neizskatījās šis Miķeļa Reilika redījums. Lai kā arī nebūtu, Ripa ir Vasīlija Košečkina apakšējā vārdu stūrī. Un Krievijas izlases vārdsargs šajā epizodē izrādījās bezspēcīgs. Nu, Lauris Dārziņš tētis. Skatītāji tribīnēs, protams, ļoti pārdzīvo gan par dēlu, gan arī par visu komandu. Skatāmies ārreiz. Jā, Lauris Dārziņš priekšā. Un lieliski pielika noju. Nu jā, piespēle, ļoti precīzi piespēle. Miķeļa Reiliks izpildījumā un Lauris Dārziņš, protams, arī lieliski nospēlē. Nu ko, 18. vārti Lauris Dārziņam. Lauris Dārziņš. Ļoti labi nospēlē Galviņš. Dārziņš! Miķelis un Ripa vārtos! Hat-triks! Laurim Dārziņam hat-triks! Kāpēc notīm izspēlē šo uzbrukumu būs trio un Ripa vārtos? Uz ledus līdo cepurēs! Tā tam arī vajadzēt skrūt! Tā tam ir jābūt jācer, ka nesūtīs mūsu kontinentālā hokeja līgi. Bija jautājumi, ja nu? Nacionālā hokeja līgā ir pieņemts, ka ja hokejas dos trīs vārtus, tad laukumā tiek mēsts cepurēs. Tādā veidā skatītāji pasveic uzbrucējam un atzīmē šo uzbrucēju par trim vārtu gūmiem. Nu ko, Lauris šodien uguņo. Skatāties, kā viņš iemeta tuvai augšējā stūrī. Filigrāni. Nu šeit Vasīlijs Košečkins bija atstāts viens pats likteņu varāds. Nu, skaisti vārti, visi trīs skaisti vārti, bet nu šie laikam ir īpaši. Nogulta galviņa. 13. numuri. Un Miķeļa Reiliks, protams, piespēlēm. Jā, nu visi trīs spēlētāji ir pelnījuši uzslavu šajā uzbrukumā. Vārtus Dinamo komandas labā gola. Uzskaisti. 3-2. Lauris Dārziņš.